Hey guys, I need glasses. No, see them. Es esmu būties tukši. Laiks stiprēs. Vējam bišķi zemāk. Kamēr viņi aizlidos? Aizlidos tiešām. Tur ir vienīgi. Tur ir vienīgi. Tu tā, tur. Prom, es turēšu pati. Jā, nāc šeit. Šie ir. Šie ir. Hihi. Es. Hihi ir. Vi ska sjunga en sång nu på påsken. Ja. Kan ni inte kolla kameran? Ja. Det är sån vind. Vi hade tänkt att sätta upp den, men den kan flyga iväg verkligen. Eller hur? Måste jag göra någonting eller bara? Nej, den är redan på. Kaukainā sūtra patūma, kā plūdini tūmaļo rietu. Šalcošam šlakatam pārskalu lietāku pasijā kāpās. Pāržūžo dūkstāju tonī zem ziedā, guļ mana melna sāpē. Tamsai žūžos pārgalu vēdās. Kā tavā atspūga pārplaiks no ūdeņu svilnāja zūtos. Dūdiniek pelēkais tārtiņ, mans dūdieviņ pagaisīs grūtos. Dūdieviņ, dūdieviņ, ūdeņu dūdenīk sādūdu lietu. Gulgainā sūdra patūma, kā plūdini dūmaļu rietu. Salšošām sakatām pārskalu lietāku pārsijā kāpās. Pāržūšo tūksnāju tonī, zem ziedā guļ mana melna sāpē. Dūdieviņ, dūdieviņ, dod un es gaišumu vakarā bēdā. Visu manu rūktumu stūdodam saišupuļ spārgalu bēdās. Kā tavā atspūga pārplaiks no ūdeņu svilnaja zūdos. Dūdiniek pelēkais tārtiņ, mans dūdieviņ pagaisīs grūtums. Tāds, snillā, šeit ir. Ni redade oss. Redarna. Ha en härlig, härlig påsk och härligt liv. Tack detsamma. Hej, hej. Es krastā vairāk, ja mums vajag vēl palīdzību. Kāpēc ne? Tieši tas ir tas foršākais iznāk. Es tev teikšu. Nu, es nezinu, man pietikās ar vienu. Bet tu redzēsi, ka nākošā būs labāks. Jā? Man šķiet, mums jātais savādāk ir. Nu jā. Es dziedāšu pēc tevī. Labi. Šodien. Labi.
kurallası asker. Başkşehir. Vi kommer att sjunga här också. Ifall ni hjälper att filma oss. Kan ni göra det? Nej, men det är ingenting. Det är bara... Du kommer se. Den är på, va? Bra! Šam šļakatām pārskālo liedāgu pārsējā kalpās. Pāržūžu dūksnāju doni zem ziedā, kur manā melna sāpē. Dūdieviņ, dūdieviņ, dūd, dūnas gaišu un vakara pēdā. Visu manu rūktumu dūgūdams aišu puspār. Tavāks pulgā pārklaiks, na, ūdeņus vilnājā zūtot. Dūdini, pelēdīs tārdiņ, mans dūdievi, pagaisīs grūtus. Dūdievi, dūdievi, ūdeņu, dūdini, sādu to lietu. Pulgāņa sūdrāba dūmaga pūdiņ, Šam šļakatām pārskālu liedāgu pārsījā kāpās. Kā žūžu dūksnāju doni zem ziedā, ko manā melnā sāpē. Dieviņ, dieviņ, to dūnas gaišumu vakara bēdā. Visu manu rūktumu dūkūdām saižu puspār. Tavā atspūvā pārklaiks nā ūdējus, pavilnājās ihatot. Dūdinīgi pelēkais tārtiņ, mans dūdievi pagaisīs grūtu. Tak, vēlā. Pietu. Johanna. Johanna, tad Johanna. Härligt, härligt påsk till er. Šim pieci cilvēki. Ups. Tā. Tagad šito. Ups.
här på den här. Tass gabalinch. Om det som när jag kommer gabalinch. Då är det så. Så bara är det ju du som har också. Och vet du att det är bra? Skulle väl ha skammer lite åt mig, guys. Okej. Bet det är tant på ego så då. Ja. Hur läggs en kamera det? Nej, titta allrom, nej. Ja, ja, på slabb. Yes. Nej. Es ņēmu šo gabaliņu, tu šo. Par pantiņām, jā? Jā. Tu, kas sāk? Tu, dieviņ, ūdeņu, tu, tinik sādu, tu lietu. Gulgaņa sūdrava, tu, maga plūdini, tu, malu rietu. Šalcošam šļakatam pār skalu lietāgu, Pācijā kā pās Pāršūžo tūksnāju tonī Zem ziedā, kuļ mana melna sāpē Tu, dieviņ, tu, dieviņ, tu Dūnas gaišumu vakara pēdām Visu manu rūktumu tu Kūdam sašupus pārgalu vēdā Tavā atspulbā pārplaiksna ūdeņus Vilnājās ūto Dūdiniek pelēkais tārtiņ Mans dūdieviņ pagaisīs krūtus Dūdieviņ, dūdieviņ, ūdeņu dūdinik sādūdu lietu Gulgaņa sūdrava dūma, ka plūdini dūma lorietu. Šalcošam šļakatam pār skalo liedāgu, pārsijā kāpās. Pāršūšo tūksnāju tonī zem ziedā, guļ mana melna salpē. Tu, dieviņ, tu, dieviņ, tu, dūņas gaišumu vakara bēdām. Visu manu rūktumu tu, kodam saišu pus pārgadu vēdās. Kā tava atspūga pārplaiksna ūdeņus, vilnājās ūto. Dūdiniek pelēkais tārtiņ, mans dūdieviņ, pagaisīs krūtums. Lai pagaist krūtums, lai sākas gaišas dienas, lai šis skaistais pavasars un šis skaistās lieldienas atnes mūsu Baltijas jūras reģionu. Dzīvību pauda. Lai top!